būsim Latgolā! Vasali pie mūsim Latgolā! Klotin ceturtdiena ir raidījums pie mūsim Latgolā ar kultūras pīsatīni skan jūsu radioaparātos. Itamā reizē paklausīsim, kai upē tā krei tobuļi i kas sviežņoks kultūras dzīvē Latgolā. Pie mūsim Latgolā! Dzīžam, doncojam i svinam! Uabelis, uabelis, mūnes, upīte uabelis. Šoreiz svietējam saupateigas dzējsdīnes, kuviļa, kas novada Šķilbānu pagustu upētā savulaik īdibinojas dzējnīgs Antons Slišāns. Jā, jūs sapratat pareizi, upētā kreit obuļi. I noteik mēles, aļu i dzīsmu festivāls upētis obuļdors. Septembris ir dzējsdīnu mienes. Ir pīnēms, ka reikoja dzējsdīnes, nu ko jūs ir pats ko dzējnīgs, arī pēc tevē vāk dzējsdīnes uztaisiet, bet nu uztais dzējsdīnes, nu... Ja speciāli bērnus atvadinu školās, tur jūs ir klausētoji, to jau, nu, pīci, seši cilvēki ir vajadzēja klausētīs. Nu, ir to pareizi. Nu, to gūdīgi. Nu, nav populāri klausētīs dzējo, laikot cik labu rakstā. Nu, tur es nemies izdomāju, ka var savādok tu pīsaisiet jaunīšu uz ko dzēju klausētīs, ka grupas dalīklot. Nu, tu uztaisījā grupas selika. Pavadījumu dzējnīku. Nu, sākumā jau, es nezinu, ko jām to ideja go galvā. Man pašam likos jūcīgi, ko tas ir, ka dzējnīki, bet klausos cilvēki. Stosta festivāla organizators Andris Slišāns. 16. gada, šogad labi sajīt 16. septembrī 16. gada. I kā dirbējuši tī godi? Pirmu moši atcerus, moši neatcerus. Sākot no 2002. gadā pirmīs, nu tā kā. Es ņemā katru gadu var sacīt leidzīgi, bet savādokos, nu tā. Leidzīgi tas, ka ir dzējnīki grupas, dzīt latgaliski, bet katru gadu ir kaut ko savādok. Dzējnīgie grupas, tas jau teica, nu, pirmsaukumiem ir. Nu, jā. Nu, pirmo bija, pirmajā pašā bija pīcās grupas un treis dzējnīgie. Tad nam ir to, ka pagošu gadu mums bija vairāk nekā šogad, bet es saprotu, ka vienkārši to laika ir pamās, lai cik daudz salaktu. Nakts pareizu? Nu, ir nakts pareizu. Nu, nu reita tur es jau klausētāji nugurst. Muzikanti dzējnīgi to izturā, klausētāji nugurst. A cik tu šogad ir pīsas atcevšīs? Kādi ir pīsas atcevšīs? Kas tu būs pīsu? Šogad ir ar īpašu gastu, Renāru Kauperu, treis pats dzīduši mākslinīka. Ailienīka ir septiņa. Dzīduši ir to folklora, ir vat, mēs paši vītēji, folkloras kūpa upītē, ir Rakavas dzintars būs. Ir tūreiz, nam vairāki dzīsminīki būs, vat, Dainis Adijans, Rihards Krilovs, pirmu reizi pie mūsīm, jis ir gitāras tāds spēlētājs, es nedzītu, bet jām es ļoti virtuāzi gitāru spēlēju. Nu, pirmu reizi pīzadaļa skatēja domas, jī būs to tikko pavadušo muzikanti Renāram Kauperam. Nu, tur es, no lielajām grupām tur es unku nav artist, pie par metra būs jau trešu gada, vat Vinskas muzikanti pirmu reizi pie mūsīm, metras jau otru gada, Dabas Durovas tas jau Jau bez jūtas labeļdors nenoteik, ko jī rados to pie mūsīm ir nevot Vincents Kukais ar grupu Trikmīns. Nu un arī pie mūsīm Fēniks būs. Te atzimušo grupa no Ludzas, kas bija līdz 90. Gadiem populāra un pēc tam bija pazuduši. Izlāk grīšu nakti jau jūzas to ētēni pie mūsīm. Kā jūs dabūjat tos pašus Fēniksus, tu pašu Renāru Kauperu, kā jūs dabūjat? No Renāru Kauperu mūsīm jau draudzība ir no 15. Gada, no jūs pie mūsīm atbraucā. Mēs organizējām Ūzulu stodiešanas talku, tepat Antana Slišana parkā. Jūs aicinavām Fonda Vīgļa postāvjus, un arī Renārs Kaupers atbraucā. To jūs aizadraudzējāmies. Nu, mēs jau ir pagūšgot runām, bet pagūšgot nesago sarunot, tāpēc, ka bija aiznāms ar šogad sago, ka jām brīvā sasdīnais atbrauks. Un tas pats Fēniks, nu Dabas Durovas, tas nu, jau pošas nu, Dabas Durovas, nu jā, nu Fēniks ir, nu ir to, ka Fēniksam es rakstēju, bet neko nedarakstēju, pēc tam izvanēju, jā, uzreiz piekritā. A kā ir ar ailinīkim? Ailinīkim mūsim, nu, protams, būs Mārīte Slišāne, jau tradicionāli īsok mūsim obeldorzo, Ligija Purināša būs, Mārīte Bikovska, Anna Rancāne,
ja vēl pagošu gadu bija pirmu gadu, vairākus gadus aicinām, nesagā, šogad jau otru gadu pēc kortas, jau bija labi īpazatekos. Mat Karanhi sākā, Dagnēja, ja vūcā no valdēks pagošu gadu, es domāju, ka jūs pīzesat cietotāko augstības pēc. Bet nē, jam nupīt nebija dzēvļi, šogad tožā piekrita atbraukt. A nav tā, ka obuļdurs jau ir palīgi tik populārs, ka ir jocuka kādam vai dzīsminīkam vai ailinīkam? Nē, mēs nekad nešam atsacējuši reizi. Vienmēr izdomājām, ko sagrūzēt. Nē, labāk, lai to nesējīt, ka jocuka. Mēs tur reizinām pagarinot nakti vai kaut ko izdomot vai ātrāk sokt to. A cikos tie šogad sacīt? Septiņus. Nu, septiņim, da utra reita septiņim? Nē, nē, cik ilgi toši nesējīs. Apmēram pēc pieredzes, nu, īpēc to plāno to, ka līdz kodim četrim būs. Nu, bet citreiz izavalkos, kodā grupa ilgāk nuspēļo, kodā kods paprasē vēl kaut ko nuspēļot. Nu, plus mīnus līdz četrim, jo pēc tam pēc četrim parasti klausiet to jīm jau... Jau ir saguruši. Uzsādā veidā saguruši. Ā, Vītis jūs jums te gonīra? Vītis jau tāds festivāls, kur katrs izaviela kaut ko grib redzēt vai dzirdēt. Ja kūpā te mums sajīt ap 15 cilvēku, bet jī jau nekad reizē nav īkšā. Īkšā, nu, ko pagošgad daudz bijā dabas durās, ka uzastoja. Paši pādi, šogad atkal paši pādi uzastosīs. Uzastoja jau pirms četriem, bet zāļa pilna sago, nezinu. Nu, to, ka sajīt pulna, kod 200 var sajīt mušu. Nu, tā nāšu skaitējis nekad. Ilgu laiku festivāla organizatorim tika pormests, ka festivāls tā ir, obuļnieca pie kultūras noma nav. Tad Andris ir lobojis, jau otru rudini festivālam upētis obuļdors ir ne tik savs obuļdors, bet i obuļi. Šogad pavasari šmuki zīdējā baltas, loko daļa bija baltas, bet mūsim tas sols uzgojā, bet dažas izturējā ir... Ot vīnai, kamēr mēs te braukām pa festivāliem, pa orzemiem, atbraucām, laicīgi napātspīdām vīnai nulūza vīnas zorslulis ar daudz obulīm. Bet vēl vīnai ir ļoti daudz tožu obulu, bet tik pa laikam nuplāšam jū jau līdzos, lai vēl dažām pa dažu obulu ir. Nu, kūpā kādām šešām obuļiem šogad ir. Tā kā upētis obuļdurzā obuļi ir? Ir, nu. Tas mums nebūs nemika. Tik daudz grūza pilna, bet būs. Nokušgad, es domāju, būs jau tik daudz, ka nevarēsim apiest. A vīgli ir tā vai aizsākt to darbu turpinot? Es tiņi, nu, laikam nav grūša. Ja būtu grūša, man toši nedarētu. Nu, viens ir, kas cits darēs, ja ne mēs paši. Nē, es tiņi, bet es jau pašam viens ir esnēties. Katru gadu ir to, ka beidzos obeddors. Ja tur es saprūti, vai nu sagoja vai nesagoja. Un citu gadu ir tāda sajūta, ka ļoti labi, citu gadu tāda sajūta neskopīt rūka. Un pagošu gadu lūkos, ka baigi labi, es ceru, ka šogad tažu to liksīt. Es ceru, ka šogad jau vairā cilvēku būs nekā parasti. A upēta vispār bez to festivāla, upēta sobuļdors ir īdomajama? Vai tagad jau vairs? Es domāju, ka tādi nav vairs nā. Jo tad, kad nusinījām 10 gadu, lūkos, ka mums jau joportrauc 10 gadī, ka usās grupās jau kādās te ir bevušs, usās jau ir bevušs. Pēdējā laikā jau to, nesko, mozok dzimst jaunu grupu, nevien Latgaļa, jau Salatijā laikam to ir. Apies tam drusku paīt laiciņš, es saprūti, nā, ka tu nevar potraukt, ka bez to viens ir gan upītei pazūsts kaut kāds savus viens tāds, gan usai Latgaļai manikos pazūsts tādā vienā lielā īspējā, kur Latgaļīšiem sazavokties kūpā, jo es tomēr vecokīs Latgaļīšu festivāls. Vecokīs arī pasaulē? Nē. Pasaulē, ne. Itamā gadā īpašais festivāla gosts ir Renārs Kaupers. Izaroda īpašu gostu būšana nav aizasokusēs nemos tik seņ. Es saskaitīju, ka 4. Gadi mēs afišā rakstam īpašīs gosts. Nu, līdz tam bija to, ka bija Latgarīšu grupēs, ailenīki bija. Vairāk vai mozāk gandrīz 90% visu izpilda latgaliski. Ja mums sākumā bija nusacījums vīna dzīsmē, tad nam jau ir, pat nam nav jāsaka, ka ir latgaliski, jo es pildu, tas pats par sevi saprūtams. Pirms 4 gadiem, nu, viens ir, lai dusku kaut ko pamainātu, ja otrs, lai pīsaistātu mums kaut uz klausētājus, kuram likos latgaliskīs nepēdīt, mēs sākam uzaicinot par novadnīkus, nu, tā vasaciet. Pagai, a Kaupers ar eikuču, ko latgaliski dzīvdos? Es nezinu. Es īpašiem gastiem nekad neko nav spīžu, bet, nu, ko pirms 4 gadiem bija Kārlis Kazāks, es dzīvdavā, laikam treidz dzīvsmēs latgaliski, pēc tam bija, nu, gan tīs mērpuls, tī, laikam nedzīvdavā. Pagažu gadu gain fast runāvās mums latgaliski starp laikūs.
Ar šogad kaupers, es nezinu, moši nudzītos kaut ko. A kā ir rūpētis obligdorzi himnu? Es mērēju šogad kaut kāds jaunanojums. Mums ir, nu, pirmo gada himna ir, bet tie bija Antenam, tas esmu, bet dzēvus rakstēts latviešu valodā. Himnas mūzikas autors ir, nu, saldus komponists. Bet mums, laikam, ostiņiem gadiem, arī saka, ka vāga, slabu žaņic, ka vāga tu himnu dusko, nu, ko atjaunanot. Nu, jūs paņēma, jū aranžē atjaunanova, ja portulkojam mēs jū latgaliski, es eit patriot ilgā īdzīdovā. Bet, nu, var šūgot saīt vasaras sokumā, arī saka, jam tad es jautā, ka vāga atkal atjaunanot. Nu, kā vāga vēl savado. Nu, tad nam, es nebā, tam tikai tas darbs, nu, teikt, ka to savu pavadījums ir ierakstāts. Ir tādi nam reikā raksties tam pie Kristapa arī dzīdošanu. Tad mums ir tādi nam dzīdos, jo no latgališiem Kristaps rastījums, Guntis rastījums, Arnis Slabožaņans, un no pornuvarnīkiem dzīdos Renārs Kaupers, tur ir dzīdos Kaspars Lidnes no Genfasta, ir dzīdos astronautu dzīdotoja Māra un Kārlis Kazāks dzīdos. Nu, i vēl taru, ka saīs izbrīvēt laiku Guntrai arī dzīvot kādu rindiņu. Iz vecējiem pamatim tu jauna himna? Nu, jā, arņam laba ideja ļoti, ja tāda būs, ja iepriekšā beidu tāda drusko šlāgeriski rokīga, tad tādiem iz tādu taisa, ko akustisko, ko iz folku vairāk tādu, bet, nu, himnīgu tāpat. Tā, ka nokušos 8 gadus var noteikti, un pēc obludors ir jopasto, līdz jaunā himnē? Nu, jā, līdz atjaunanājām. Atjaunanājām. Ar reitumā godā upētā obuļa kreit, i dzīsmis, i dzējas skanēs. Paldies Andram Slišānam par sarunu. Kur vēlci tur tai oveļisi, kur vēlci tur tai bitisā, kur vēlci tur tai bierdeibis godu, Te atļauts tai draiskotīs mani, kur vēlci tur tai izvona dzēvi, skulis zvons, stundi kas vārts, kur vēlci tur dzīt sēdēju dzīsmi, kaimotis glostu tev līk pīmiņā. Kultūris skrēņa. Itamā nedēļas golā notiek dzējas dīnes. Pīkdien Daugavpils novada Raiņa sātā Berķinelē 11 stundēs no reita skatuvis runas konkurss Zelta sīteņš. Vīnos teātra studijas Berķinelis komulēts izstudījums Palākais nameņš, kam sekos radošo piecpusdīna kūpā literāros akadēmijas absolventi dzīsmenēca Laumu Kazaku i Daugavpils novada dzējnīkim. 12. Raiņa muzejā Jasmuiža prēļa novada aizkaļnē notiks dzejsdīnu pasocīns i bārnu dzejas gromatas garo pupa atdarēšana, kur dasadalēsīs Inese Zandere, Kristīne Kārkle Kalniņa i citi. Bet divos Rēzeknes novada pašvaldības lielajā zalā dzejas svātki – Rēzekne 2017. Arī sportisko gara poturātojumu itamā nedēļā būs kūdērēt. Sastenis vādiņu prēļos BMX ritiņbraukšanas trasē notiks BMX sacensības, kur dalībījums sportisti sokūt no 6 gadiem līdz pat 40+. Sastenis ir Dagdā valdējas sportiska noskaņa. Dagdas vidusškolas teritorijā notiks novada sporta dīne. Būs brevdabas volejbols, rīpu kerlings, šautriņa svīšana, balonu kari, boksa cīņas i vēl visa ko. Bet Daugavpilī noteikti sastais muzikas un mokslu festivāls – Daugavpils Restart. Pīcos vīnēmis noma koncertzalā vokālo grupa Framest, bet jau 7 Reigas īles svāki. Bet Rēzeknē Nacionālo bīdrebu kultūras namā teātri Joriks pirmizroda komēdijai Saimis vakariņus. Saupas Viļakas novadā natika upētā svātki, bet i Žīgurūs. Tīņok 12. Ar Žīgurīšu koncertu soksīs meža svātki. Piečok būs radušos darbnieces izglietojuši pasociņa i Bolvu kūra mirklis koncerts. A noslēgumā balss. Bolva novada Vatstilžā 7. Okarā folkloras kūpas saima 10 gadu jubilējas pasocīns, kur sabrauks i tivoki, i toļoki gosti. Svādin vīnos gildītos vasaras beidzamos saulis staras aicinoti visi iz Juzefovas parku Naujinē. Ite būs folkloras kūpas sasacīdošanos atvasara Juzefovā. Itamā godā daļinīki apdzīdos Latvijas Lipiņu pa Daugavu, dosies ļusteigos rūtaļos, izbaudējis dabu.
Kultūras pasaukumu apskats taps sadarbībā ar Vīdeju Latgales avīzi. Arī es, Laura Sondra Stroda, aicināju gilt nu jau rudinīgos saulesturus, priecoties par pirmajām sortajām kļovu lopam īsavērt mūsu sātas lopā. Piemēram, latgala.lv. Tīva sako loba interesanti. Izsasadzirdiešanos nokušu nedēļu. Raidījuma veidošanu atbalsta Nacionālo elektroniskos plašsaziņas līdzekļu padūme.